Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 13. nodaļas. Tad Jēzus stāstīja šādu līdzību. Kādam cilvēkam bija vīņas koks, stādīts viņa vīndārzā, un viņš nāca un meklēja tajā augļus, bet neatrada. Un viņš sacīja dārza kopējam, redzi, jau 3 gadus es te nāku cerībā atrast augļus šajā vīģes kokā, bet neatrodu, nocērto. Ko tas vēl tisūt zemi? Bet dārza kopējs atbildēja, kungs, atstāj to vēl šo gadu, kamēr es to aproku un apmēsloju. Un ja tas turpmāk dos augļus labi, bet ja ne, tad nocērto. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tagad pēc vildienām piepeši atminējos par mūsu šī gada gavēņu laika akciju. 7 nedēļas bez. Atceramies vēl par tādu, kā tad gāja, kā izdevās, kas izdevās, kas neizdevās. Cits starpā izvērtēt, saprast to, kā gāja, nosvinēt to, kas ir mēģināts, kas ir darīts, kas ir sasniegts. Un tā ir ļoti svarīga lieta. To, ko esam sākuši, vai kā, labāk vai sliktāk, tas nav jāatstāja karājamies gaisā, jo vienmēr ir labi, pat ja iznācis nav pilnīgi nekas, paskatīties un novērtēt, nosvinēt un būt atvērtiem nākošajiem solim. Tik tiešām gavēņu laika beigas vajag nosvinēt. Ne tikai lieldienas, bet arī to, ka beidzies kāds ceļš, kurā centāmies darīt to un to, praktizēt to vai kaut ko citu. Taču tas, ka pēc nedēļā pēc lieldienām atminējos par gavēņu laika akciju, bija tās tēma. Atceraties, tas bija 7 nedēļas bez tūlīt un tūdaļ, vai kaut kā tamlīdzīgi. 7 nedēļas bez uzreiz. Pirms vildienām, vēl ilgi pirms klusās nedēļas, mēs runājām, ka jāmācās pacietību, nesteikšanos, nesasteikšanu. Runājām, ka mācīsimies nesteikties ar kritiku, nosodījumu, tūlītē viedoklu, komentāru, ātriem afektīviem lēmumiem, mācīsimies pastāvēt pie dzeltenās gaismas un labāk piebremzēt nekā spiest gāzes gridā. Mācīsimies nesteigties ar apgalvojumiem, nesteigsimies ar kādām apsūdzībām. Ja kā mums tas izdevās? Mums, katram atsevišķi, kopā, kāda ir tā gavēņa laika pēcgarš? Tieši šīs 7 nedēļas bez kontekstā. Jā, varbūt citreiz šī akcija jāņem nopietnāk. Varbūt tā tiešām nes kādu Dieva providenci, kas grib pasargāt mūsu pašus no mums pašiem. Gavēņu laika akcija kā tāda Poncija Pilāta sieva, kura grib brīdināt savu nabaga vīru, vai viņš nedar, vai viņš nogaida, vai viņš liekas mierā, bet nekā viņš neliekas. Jēzus ciešanu laikam noslēdzoties, tie no jums, kas bija lieldienu naktī, mēs ne tikai atjaunojam reiz dotos solījumus Dievam, bet arī godīgi palūkojamies uz to, kā mums ir gājis, kā ir izdevies, kā veicies šīs 7 nedēļas ar dzīvi bez tūlīt un uzreiz. Un nevis tikai zūdamies, ka nav izdevies kā iecerēts, bet, kā teicu, nosvinam to, kas ir izdevies, to, kas ir bijis labs. Nosvinam, ka esam spējuši kādu palaist pa priekšu, ka esam varējuši mazāk valsts šķēpus Facebook komentāros vai atraduši laiku senas draudzības atdzīvināšanai vai pasmējušies par savu tieksmi cīnīties pretī un aizstāvēties. Un būtu beidīgi, ja pēc vildienām, tas ir tagad, viss atkal atgrieztos vecajās sliedēs.
Jo gavēns būtu parodija par sevi, ja mēs tagad vienkārši atkal mestos vecajos paradumos, klišajās, dzīvesveidā, atkarībās, netikumos. Lai tajā uzreiz nemestos atpakaļ, ir vajadzīgs laiks, kurā mēs paskatamies, kurā mēs atskatamies, kurā mēs pastāvam, kurā mēs nosvinam. Bibliskā vēsts stāsta par Dievu, kas veltīja daudz laika, lai lūkotos uz to, kas ir radies, uz to, kas ir radīts. Veselu dienu, kā radīšanas stāstā teikts, dienu, viņš veltīja, lai lepns un apmierināts būtu kopā ar to, ko radīs. Viņš sviņ šo dienu kopā ar savu radību. Mēs jau zinām, ka diena te var nozīmēt arī laikmetu, bet vai kāds būtu šis laika posms, par vienu nav šaubu, ka tā ir septītā daļa no visa, kas ir. Dievs svētī šo dienu un izceļ to visu pārējo dienu starpā un dara to par savu īpašumu. Viss ir gatavs, viss var sākties, visa esība nu var doties ceļā, vēsture var sākties, cilvēces dzīves stāsts var sākt ritināties, taču Dievs vēl visu pietur. Vēl viss ir kluss un mierīgs. Ir tā, it kā Dievs visu, kas ir, pirms lielā sākuma vēl godina, ciena, novērtē kā kaut ko ļoti labu. Viņš svētī visu, kas ir. Kāpēc? Vai tas viss nekad neaizmirst, kā bija sākumā? Vēl pirms visām problēmām, jezgām un nepatikšanām, vai tas viss vienmēr zinātu, ka pašā sākumā bija liela svētība? Jo radīšana nav notikusi uz konvejera, lai pēc iespējas ātrāk radīto sapakot un sūtīt projām patēriņam. Nē, tas ir roku darbs. Kā mēs to sakam, mēs esam Dieva roku darbs, lēns darbs, rūpīgs, personisks, mierīgs darbs, kurā nekur nav bijis jāsteidzas un nekur nav jāsteidzas. Gavēņu laika un lieldienu mijā, un es domāju, ka mēs joprojām esam šajā mijā, mēs uzkavējamies. Mums nav par katru cenu šī uzkavēšanās jāsteidzina, jāpārtrauc vai jāraid prom. Šis neparastais laiks, kad gavēns ir beidzies un lieldienas sākās, tā ir tā septītā diena. Šis laiks nes sevī to izjūtu, kā Dievs lūkojas uz savu radību. Un arī mēs, pirms ejam tālāk, esam aicināti pārdomāt, ko esam gavēņu laikā ieguvuši. Ne tikai varbūt tā šauri caur to gavēņu laika akciju, bet vispār. Ko esam sapratuši, ko esam piedzīvojuši. Padomāsim par to. Padomāsim. Šodien atkal baznīca aizmugurē stāv tāfeli. Lapiņas un rakstāmie kā klusās nedēļas pirmdienā. Un ja kādam no jums ir vēlme ar sevis pieredzēto gavēņu laikā vienā vai dažos vārdos padalīties, nekautrējieties, uzrakstiet. Tur stāv lapiņas, tur stāv rakstāmie, ejot laukā no baznīcas. Ja ir vēlme, piespraudiet pie tāfeles. Padalīsimies cits ar citu gavēņu laika atklājumos. Ļausim sev būt lepniem par to, ko esam ieguvuši. Cienīsim savus mazos sasniegumus un cenšanās. Rītdienas svētdienas nosaukums ir, kā nu pat piedzimuši bērni. Tā sajūtīsimies arī mēs, kā nu pat piedzimuši bērni, kur esam apstājušies pirms lielā sākuma. Gavēņu laiks ir bijis kā svētceļojums, kā septiņu nedēļu iešana. Atceraties, mēs par to vēl pašā sākumā runājām, ka ja mēs patiešām apņem tos septiņas nedēļas kaut kur iet, burtiski, kājām, mēs neizbēgam piedzīvot pārmaiņas. Pieredze, kurai mēs ietu cauri, mūs ietekmētu un mainītu. Taču daudzi, kas ir tiešām gājuši svētceļojumos, liecina, ka paiet arī zināms laiks,
lai atgrieztos atpakaļ ikdienā. Varbūt mūsu dvēselei, lai atgrieztos atpakaļ ikdienā, ir vajadzīgs daudz ilgāks laiks nekā tikai pāris vildienu brīvdienas pēc garā ceļa. Atminos, ka mācītājs un teologs Andrejs Eberts reiz stāstīja, ka pēc tam, kad bija gājis Jēkaba ceļu, nu, gan ne visu, bet gan tikai viena posma, kamēr atvaļinājums beidzies, un tad vidojas atpakaļ uz Minheni, viņam bija uz sajūta, ka dvēsele palikusi tur. Un tikai pamazām dienām ejot dvēseli atnāca atpakaļ, līdz brīdim, kad patiešām visā pilnībā bija uz sajūta, ka atgriešanās ikdienā notikusi. Līdz tam brīdim pagāja gandrīz vai tikpat ilgs laiks kā pats svētceļojums. Varbūt tāpēc arī baznīcas gadā, pēc vildienām, seko tieši tikpat garš laiks, kā gabēņu laiks, 40 dienas, 7 nedēļas, un vildienu laiku mēs noslēdzam ar Jēzus debesbraukšanu, 40 dienas pēc. Un par to ir vērts domāt. Mēs bieži pievēršamies ļoti gavēņu laikam. Tas ir topā, par to viss rakst, kas jādara, kas nav jādara, kur jāiet, kur nav jāiet. Tas pēc vildienu laiks, tās 7 nedēļas pēc, tas daudz mazāk nonāk mūsu redzes laukā. Man šķiet, ka šajos vēnajos posmos un ritmos veipjas kaut kas ļoti nozīmīgs, ko mēs uz savas dzīves konvējera ārdoties bieži pat nepamanam. Tāpēc pievērsīsim uzmanību tikpat vērīgu kā gavēņu laika akcijai arī laikam līdz debesbraukšanas dienai. Šīs 7 nedēļas, kas ir sākušās. Jo redzēt, viena lieta ir no kaut kā atteikties. Par to runā gavēņu laiks. Tas nav viegli no kaut kā atteikties. Es zinu. No kaut kā, kas ir ļoti pazīstams, tuvs. Bet varbūt vēl grūtāk lieta ir novērtēt to, kas ir. Cienīt to, kas ir. Mīlēt to, kas ir. Mīlēt to, kas ir radies. Jo mīlēt augšām celt to nozīmē mīlēt visus tos mazos sākumus, kas ir radušies. Visus tos mazos sākumus, kuri kā nu pat piedzimuši bērni vēl ir tik ļoti mazi. Un tur patiešām jāpiekrīt, ka augšām celšanās ir vēstījums no mūsu katra un visas cilvēces kopējās nākotnes. Un šos mazos sākumus, kas cauri gavēņu laikam ir radušies, šos mazos vēstnešus, šos taureņus, šos eņģeļus, mūsu uzdevums ir pamanīt nevis vai noķert tīkvā un pierādīt, cik ļoti tas viss neatbilst mūsu kāpuru dzīvei šie taureņi, bet gan sekot tiem šiem mazajiem sākumiem. Augšām celtais Jēzus patiešām vairs nav notverams un noturams. Viņš nav vēlreiz vairs piesitams krustā, jo nāve vairs nespēja neko viņam darīt. Viņu patiešām sarga Dieva gars, kas Elis varēja pāri. Un vildienu laiks mūs aicina meklēt šos mazos sākumus, meklēt šos vēstnešus no Dieva valstības, no nākotnes. Šie mazie vēstneši ir kā zāle, kas šur tur jau parādas. Jo redziet, viss kļūst zaļš tikai pamazām pēc ziemas. Svaigums un siltums un gaisma neatnāk vienā mirklī. Un pat ja tā būtu, ka esam nevis pavasarī, bet rudenī, kad tums kļūst vairāk, tad zināšana, ka ir pavasars un vasara, bieži vien vienkārši palīdz pārdzīvot ziemu. Jā, ir jānodrošinās ar biezām siltām drēbēm, lai augstums un vēji netiek klāt. Ir jānodrošinās ar kādiem varbūt nedaudz mākslīgiem gaismekļiem, lai neapmaldamies milstošajā tumsā. Jā, tas viss ir vajadzīgs, lai pārdzīvot ziemu. Tā tas notiek, un tas nekas nav jauns, jo mēs dzīvojam tādā pasaulē, kur ziema un tums mijas ar vasaru un gaismu, par to nevajag brīnīties. Vien varbūt, ja šīs mijas nav tik biežas, ka mēs tām būtu pieraduši, tāpēc kādreiz mēs ļoti izbrīdamies. Taču
Mēs varam iekrāt siltumu, mēs varam iekrāt malku, kuru tērēsim, lai mēs izdzīvotu. Bet izdzīvot tā, ka mēs izdzīvotu sevi, savu eksistenci, Dievu klātbūtni, jēgu, nozīmi, lai mēs izdzīvotu augšām celšanos, jo mēs zinām, ka tā ir. Mēs esam to piedzīvojuši, mēs esam to redzējuši. Un ja vēl gluži nav tā, ka kāds taurenis lido mums sajā, mēs zinām, ka viņi ir. Viņi vienkārši ir, to mēs zinām. Arī dabā viss nenotiek uzreiz, arī cilvēku dabā, arī sabiedrības un baznīcas dabā. Taču gan fiziskais, gan garīgais likums ir tāds, ka dzīvība nebeidzas. Tā vienmēr no iekšpuses laužas uz ārpusi un pamazām viss kļūst zaļš un kļūst vēl zaļāks. Un ziniet, patiesībā ir zīmīgi, ka tieši šajā gada laikā, kad viss kļūst skaistāks, arī mēs jūtam tādu nepieciešamību sakārtoties vai sakārtot savu apkārtni. Jā, talk, kas notiek šodien, visur un arī notikte pie mūsu baznīcas, tā ir zīme, ka mēs šajā laikā vēlamies veikt zinām izvērtējumu, zinām ģenerālo tīrīšanu. Tāpat kā zaļums pats pa sevi uzaug pāri pērnā rudens lapām, arī mēs vēlamies mūsu cilvēciskajā pasaulē ienest zinām kārtību. Tomēr bibliskais kritērijs, jebkurai šādai ģenerālai tīrīšanai, ir nevis patīk, nepatīk, pareizs, nepareizs, bet gan, kā to vēstī šodien dzirdētā līdzība par vīģiskoku, tas kritērijs ir, vai tas augļus nes vai nenes. Jā, Jēzus līdzība par vīģiskoku ir spilgt liecība šādai pieejai. Tā pat tiešām ir īsta pavasara ģenerālās tīrīšanas līdzība. Jo redziet, viens, kuram pieder viss vīna kauns, viņš kādā dienā nākot savā vīndārzā pamana, ka vīna koku pēnā iemitinājies vīģis koks, 3 gadus kā jau vairs nenes augļus. Vīna kauna īpašnieks nav visai apmierināts. Viņš lūdz dārznieku vīģis koku nocirst. Taču dārznieks, dārz kopējs, šķiet ir pie šī vīģis koku pieķēries. Un lūdz vīna kauna īpašnieku atļaut vēl vienu gadu īpaši rūpēties par vīģis koku. Aprakt, apmēslot, īpaši rūpēties, saudzēt, mīlēt. Un tad skatīties, kas būs. Ja tas turpmāk dos augļus, labi, bet ja arī pēc gada augļi nebūs parādījušies, nu tad cirst viņu nost. Vīna kalna īpašniekam ir viss iemesli, pietiekam labi iemesli neļaut šim vīģis kokam augt tālāk. Jo tur viņam ir pilnīga taisnība, tas atņem spēku vīnoguvājiem, tas svelt izsūt zemi, jo stingri ņemot vīģis koks ir konkurents vīnoguvājiem. Vīģis koks imitinājies tā kā kaut kur nevietā. Tas taču ir vīndārs. No cits puses tāds vīģis koks vīndārzā ir, zinām, eksotika, zinām, pārmaiņa. Vasarās tas dod ēnu, ražas laikā saldus, garšīgus augļus, vai ne? Taču, turš vien zinat, vīģis ir garšīgs, par to jau nav runa. Bet, diemžēl, rekā iznāk, ka vairākus gadus nekādu vīģu kokā nav. No cits puses šādi vīģis koki dažādo vīna dārza vienveidīgo un monolīto izskatu. Un vai arī ekonomiski tāds vīģis koks ir neizdevīgs, taču mēs bieži vēlamies savā apkārtnē paturēt kaut ko eksotisku, kaut ko īpašu arī tad, ja par to nāks piemaksāt. Jo vienveidība ar laiku sāk garvaikot, ikdienas banalitātes par nebūtiskām lietām apnikt, Strādnieki vīna kaunā no sākuma, protams, priecājas tikai par vīna koku augļu smaržu, kad parādās pirmie augļi, taču ar laiku pie tā pierod. Un tad prieks rodas arī par vīģis koku, varbūt pa daudz lielāks nekā par vīna kokiem. Jā, patiesībā tas pat ir svarīgi, ka cilvēkam, organizācijai,
sabiedrībai, baznīcai, ka mums ir tādi vīģes koki, kuri piedāvā kaut ko īpašu, kaut ko atšķirīgu, kādu nelielu greznību, kas izkustina ierasto un pierasto. Taču pavasar ģenerālās tīrīšanas laikā var nākties konstatēt, ka daži no šiem vīģes kokiem vērt nenes augļus un ir savu laiku nokalpojuši. Kādam tas ir vīģes koks, kādam veca palma, kādam orhideja, kur jau vairākus gadus kā pārstāja uzziedēt. Ko darīt? Mest ārā? Vai tomēr vēl cieņas pēc paturēt? Taču āķis līdzībā par vīģes koku svēpjas ne tikai dārznieka žēlsirdībā, pret šo koku dot tam otru iespēju. Daudz vairāk šī līdzība runā par to, ka dārznieks apņemas veselu gadu, jo īpaši rūpēties par to, kas jau ilgi nav devis augļus. Dārznieks vēlas īpašu uzmanību pievērst nevis tam, kas nes augļus, vai tas jo vairāk augļus nestu, bet tam, kas nenes nemaz. Viņš vēlas šī vīģes koka saknēm dot vairāk telpas, to rūpīgi apkopt, tam rūpīgi pievērst uzmanību, ar to parunāties. Tas, protams, prasīs laiku un darbu un enerģiju, bet viņš vēlas šim vīģes kokam to sniegt. Jo daudz lietas, no kurām mēs labprāt gribētu šķirties, vai arī kādreiz esam bijuši tām pieķērušies, ir pelnījuši šādu attieksmi. Un varbūt ne tikai lietas vien, arī cilvēki, attiecības, draudzības, idejas, sapņi. Kas ir mūsu katra vīģes koki, kuri vairs nenes augļus mūsu dzīvēs? Kas ir tās attiecības, kuras mēs tomēr vēl varētu kādu laiku panest, kaut arī esam tās vērtējuši kā neauglīgas un gatavojamies nodot aizmirstībai? Kas ir tie vīģes koki, kuri ir tukši, un kurus pēc visas taisnības un kārtības vajadzētu sacirst malkā, bet varbūt tieši tāpēc viņi ir tie, kas ir veltījuši jo īpašu uzmanību? Jo īpašas rūpes. Kas tas ir mūsu dzīvēs? Padomāsim par to. Vai tajā mēs esam gatavi kaut ko investēt, kaut ko ielikt? Protams, atcerēsimies, ka iegūdot kaut ko mūsu vīģes kokos, nevajadzētu atstāt novārtā visu vīndārzu. Un tomēr bez vīģes kokiem tas vīndārs kādreiz var sākties vienmuišu, vienveidīgs. Pacietīgi apieties ar to, ko gribam ātri novikt malā. Un vienlaiks atcerēties šo neparasto Bībeles tēvu, šo neparasto Bībeles vēsti. Kas ir kritērijs kaut kā izvērtēšanai? Augļi. Augļi. Jā, un tad, kad mēs ķeramies dažkārt klāt tam, kas augļus nes, tad mēs kaut kā esam gatavi sadzīvot ar kādiem nīkstošiem dīvainiem vīģes kokiem, apkraujot plaukstošu vīndārzu. Bet šī līdzība mums saka, paskatīsimies apkārt tajā, kas augļus nenes. Jā, protams, mēs vērtēsim, tā ir tā ģenerālā tīrīšana, bet pievērsīsimies tam vairāk. Mēs esam vīndārza īpašnieki. Tas ir mūsu aicinājums. Jā, šie dārznieki, kuri mūs aicina, pievērst īpašu uzmanību tam, kuros augļi vairs nav. Kas ir tas mūsu dzīvēs, ko mēs gribam nocirst? Mēģināsim to nosaukt vārdā. Un varbūt vēl necirtīsim. Varbūt dosim tam otru iespēju. Bet nevis tāda iespēja, nu tad
pametīsim to uz gadu, kā tur būs, tā būs, vai tur pats tiek galā. Bet ņemsim vienu īpašu gadu, īpašu laiku. Rūpēsimies par to, iedvesmosim, cienīsim, godāsim un tad skatīsimies. Un man nepamet sajūta, ka šī līdzība kaut ko arī noklusē. Jo iespējams, ka tad, kad šāds gads ir bijis, pagājis rūpēs un mīlestībā un cieņā, piepeši atklājas, kad ir augļi. Jo augļi nāk no mīlestības. Augļi nāk no kaut kā lielāka nekā tikai mūsu pašu saprašana un prāts. Kas ir tie vīģes koki? Un atcerēsimies, ka vīģis ir garšīgs, ļoti garšīgs. Āmeni.